no konkurences pie partnerības. Šādi lozungi parasti izskan dažādos starptautiskos tranzīta biznesa fórumos, diskusijās un konferencēs. Nelielu daļu no šiem nozīmīgajiem pasākumiem aplūkosim šorīt, kā arī vērtēsim Latvijas lomu starptautiskajā tranzīta biznesā. Kas ir apkārt un uz Maskavu atkal dodas dažādi tranzīta jomas pārstāvi, lai tiktos, pārunātu un iespējams slēgtu jaunus līgumus. Turp dodamies arī mēs un noskaidrosim, kādas ir jaunākās tendences tranzīta politikas biznesā. Esam klāt Maskavā izstāžu centrā Krokus, kur jau tūlīt sāksies jubilejas 20. Izstāde Trans Raša. Dalībnieku pulks kā allaž ir liels vairāk kā 500 no vairāk kā 20 pasaules valstīm. Izstāde Trans Raša ir kļuvusi par nozīmīgu platformu pārunām starp biznesa partneriem, kā arī jaunu kontaktu dibināšanai. Svinīgi atklāšanas ceremonijā to savās uzrunās atklāja arī transporta jomas pārstāvji. Vienīgā valsts no Baltijas un Eiropas, kas pārstāvēta atklāšanas ceremonijā, ir Latvija. Otro gadu izstādē Rīgas brīvostā ir savs atsevišķs stends, kas apliecina ciešo sadarbību starp Rīgas brīvostas pārvaldi un ostu termināliem. Viņi šajā izstādē startē kā vienota komanda. Kāda loma šogad ir Latvijai šajā izstādē? Latvijai loma pēc savas būtības ir nemainīga un, protams, tikai vienīga vērsta uz attīstību. Šajā gadījumā mēs šajā izstādē pārstāvam vairāk nekā 35 uzņēmumus, tai skaitā arī valstī piedarošos uzņēmumus, ostas, un mēs, protams, saskatām lielu potenciālu sadarbībā transporta nozarē, ne tikai ar Krievijas uzņēmumiem, bet tai skaitā arī ar citiem Eiropas uzņēmumiem, kur arī šeit diezgan plaši ir pārstāvēti. Latvijas plašā pārstāvniecība sevī ietver trīs lielās Latvijas ostas un Latvijas dzelzceļa, kā arī vairāk nekā 35 dažādus uzņēmumus no Latvijas. Izstāde Trans Raša nu pat sākusies. Kāda ir Liepājas uzdevuma un mērķi šogad? No Liepājas uzdevuma kā vienmēr, teiksim, tā cienīgi pārstāvēt Liepājas un Latvijas tranzīta intereses šajā transporta formā, kurš notiek jau 20. Reizi un Liepāja pratiski piedalās, man liekas, ar 19. reizi šajā pasākumā. Nu, otkārt, teiksim, tā ņemot esošo situāciju, tomēr mūsu pamatmērķis noturēt jau esošās kravas ir. Tā kā principā, teiksim, nu, mēs cenšamies pie tā strādāt. Šodien ierodās liela daļa Liepājas ostas uzņēmēju, teiksim, kuriem attiecīgi jau ir konkrēti plāni tikšanās un tā tālāk. Un protams, arī mēs piedalāmies šajā procesā. Mērķis un uzdevums ir tikai viens. Gādāt, lai pa Latvijas dzelzceļu tik pārvadāts vairāk kravas, meklēt jaunus klientus un atgādināt vecajiem par savu esamību. Ja? Lūk arī viss mērķis. Šogad mums izdevās šeit parakstīt divus jaunus līgumus, vienu noteikti pārunas vēl pāris partneriem. Es domāju, ka tas rezultēsies jau gada otrajā pusē. Es ceru, ka es nevarētu solīt, ka Latvijai kļūs ievērojami daudz vairāk kravu, bet es domāju, esošajā situācijā svarīgi ir nepazaudēt vecās kravas un izdodas piesaistīt kaut ko jaunu, tas ir tikai tāds, es to teiktu par panākumu. Starp dzelzceļiem mums notiek ļoti tāda konstruktīva sadarbība. Mums ir daudz tikšanās, mums ir daudz projekti, mums ir arī panākumi, un tāpēc es skatos uz nākotni diezgan optimistiski. Šogad tās krāvu apjoms diezgan turās diezgan normālā līmenī, ka mums nav tāds katastrofāls kritums, un tas ir ļoti labi tagadējos apstākļos. Un es domāju, ka tas ir tāds pirmais un svarīgākais panākums, jo ir krāvu apjoms, ir darba vietas, ir ienākumi, un viss kustās, un apkārt dzelzceļi jau arī daudz, kas notiek, vai ne? Tāpēc es domāju, ka tas ir svarīgākais, kas mums ir. Ja skatās uz piemēriem tirgu, tad attiecībā par šo te Krievijas eksporta kravu apkalpošanu mums jau ir pirmie panākumi. Mēs esam parakstījuši sadarbības līgumu ar partneriem Krievijā un Baltkrievijā un tuvāko nedēļu laikā. Ir plānotas pirmās testa kravas attiecībā pret
šo jauno produktu tirgu? Es domāju, mums jāmeklēt jauni partneri, kas ir var savinot Āziju un Eiropu. To mēs arī mēģinājam piedāvāt un pastiprināt kontakti ar cīniešu jauniem kaut ko partneriem. Un tas, kas ir ražošana, veidojas Krievijā vēl dziļāk un plašāk. Mēs mēģinājam viņam piedāvāt iespējamību caur Ventspils ostu, caur mūsiem termināliem un, protams, caur Nortnāti Ventspils terminālu kraut dažādu veidu kravu. Mēs pārsvarā šeit komunicējam ar tām konteineru līnijām, kas apkalpo Krievijas klientus un risinam jautājumus, kā kravas lētāk, izdevīgāk dabūt uz šejien. Līdz ar to mēs varbūt nemeklējam obligāti jaunas klientus, bet mēs apspriežam ar viņu Krievijas pārstājiem veidus, kā izdevīgāk apkalpot esošās kravas. Mums varbūt ir mazāk tieši Krievijas kravu, bet netiešā veidā, jo tie, kuriem viņas bija, lai savus iztrūkumus aizpildīt, viņi zināmā mērā konkurē uz to pašu vietējo tirgu, uz tām precēm, ko līdz tam viņi nekrāva. Un, protams, šī konkurence ir arvien asāka, bet nu, mums kaut kā ir izdevies vismaz tonnu ziņā saglabāt apmēram to pašu apjomu, kāds mums pēdējos gadus bijis, kas visvairāk nenoliedzam priecē ostas pārvaldi, jo viņu aprēķinos svarīgi ir šī tonāža. Mums kā ostai būtu varbūt arī izdevīgi pārkraut 10 reizes mazāk kravu ar lielāku kaut kādu vērtību, bet varam kraut to, kas ir, un priecājamies par to, kas ir. Cik paši uzņēmumi ir interesēti strādāt kā viena komanda šeit izstādē kopā ar pārvaldi? Nu, pagaidām mūsu pulks nav pārāk liels, mēs esam 5 uzņēmumi, bet ostas marketinga ambīcija ir, lai šis skaitlis augtu, lai nākamgad mums būtu vēl teiksim tā, par 2 uzņēmumiem vairāk. Attiecīgi mēs varēsim ņemt lielāku stendu platību un pozicionēt sevi un izstādē kopumā būt tādi respektablāki un lielāki. Mēs gribam būt pamanāmi. Izstāde Transrašek vienam tās dalībniekam dod iespēju iepazīties ar jaunākajām tirgus tendencēm. Priecē arī tas, ka Latvija arvien plašāk tiek pārstāvēta šajā izstādē un jācer, ka visi izvirzītie mērķi un uzdevumi tiks sasniegti, atstājot pozitīvu iespaidu uz Latvijas tranzītu politiku. Aprīļa beigās Rīgā notiek 3. Eiropas un Āzijas transportu ministru sanāksme, kuras laikā ministri un iesaistītās puses analizē Eiropas un Āzijas transportu savienojumu attīstību. Jāpiemin, ka šī sanāksme notiek Latvijas prezidentūras Eiropas padomē ietvaros. Formālās dienas kārtības jautājumu risināšanā, bet arī daudz politiķiem, uzņēmējiem un starptautisko institūciju pārstāvjiem neformālā gaisotnē satikt jaunas sadarbības partnerus un pārrunāt jaunas transporta un loģistikas biznesa attīstības iespējas starp Eiropu un Āziju. Patiesībā šī te ASEM 3. Transporta ministru sanāksme bija ārkārtīgi ievērības cienījams pasākums ne tikai Latvijas prezidentūras ietvaros, pat cik Latvija šobrīd ir prezidējošā valsts Eiropas tā teikt, padomē, bet jebkurā gadījumā tas ir arī plaši starptautiski izskanējis pasākums, kam tika pievērsta ļoti liela nozīme gan no Āzijas valstu pārstāvjiem, īpaši Ķīnas un Krievijas valstu pārstāvjiem, Eiropas valstu pārstāvjiem. Galvenās tēmas, līdzīgi arī kā šodienas konferencē, tika runāts par to, kādā veidā savienot šos divus tirgus, kas ir Eiropa un Āzija. Vienots viedoklis, kas tika nodefinēts arī pieņemtajā Rīgas deklarācijā, ir, ka ekonomikai attīstoties ir ārkārtīgi svarīgi risināt tieši šos te savietojamības un savienojamības jautājumus tieši transporta jomā, jo ņemot vērā to, ka ekonomikas attīstības pamatā ir tieši transporta infrastruktūra, līdz ar ko šai te savienojamībai ir ārkārtīgi liela nozīme. Un visi bija viens prātis, ka tas ir jādara, ka visiem ir par to jārunā un jāstrādā virzienā.
virzienā un jārealizē projekti, kas, teiksim, ļautu šo savienojumību sasniegt. Bet tajā pašā laikā, ja mēs runājam arī par zīrceļa konceptu, kas ir šobrīd ļoti aktuāls tieši no Ķīnas puses, es uzskatu, ka šīs te konferences pievienotā vērtība ir tā, ka mēs saprotam, ka šī sapratne ir. Mēs varam noteikti arī tērēt savu laiku un resursus, lai vairāk iedziļinātos šajā tematikā, ko mēs varam šajā te piegāžu ķēdē, kāds varētu būt mūsu pienesums. Kā rezultātā es uzskatu, ka tas bija ļoti, ļoti pozitīvs pasākums un mums ir jāiet uz priekšu. Eirāzijas transporta ministru sanāksme Rīgā kārtējo reizi iezīmē un apliecina tranzīta biznesa koridora nozīmi, kas savieno austrumus ar rietumiem. Lai Latvijas konkurētspēja palielinātos, mums ir svarīgi iekļauties šajā tranzīta biznesa koridorā. Reizi divos gados par vadošo transporta un loģistikas izstādes mājvietu kļūst Vācijas pilsēta Minhene. Šī izstāde pulcē daudzus dažādu nozaru ekspertus un speciālistus vienlaicīgi iepazīstinot mūs ar inovatīviem produktiem un pakalpojumiem transporta un loģistikas jomā. Par izstādes vērienu liecina arī dažādi fakti. Ekspozīcija izvietota vairāk nekā 110 tūkstoši kvadrātmetru platībā, 9 hallēs un brīvdabas izstāžu zonā. Turklāt dalībnieku skaits ir lielāks par 2040, apvienojot 62 valstis no visas pasaules. Jāpiemin, ka šī izstāde Minhenē notiek jau 15. reizi. Līdzās lielajiem Eiropas grandiem kā Allaž, sava nozīmīga un svarīga loma ir atvēlēta arī Latvijai. Izstādē visas Eiropas ostas atrodas līdzās cita citai. Tomēr ikdienā ostām savas pozīcijas ir jānosargā un jānostiprina. Tām ir jābūt nemitīgā attīstībā. Izstāde Minhenē transporta logistika notiek jau ļoti daudzus gadus. Tā ir izstāde, kur notiek reiz divos gados. Un viennozīmīgi šeit būt pārstāvēt gan savu ostu, gan Liepājas speciālo ekonomisko zonu ir ļoti nozīmīgs fakts, jo tā ir praktiski viena no Eiropas nozīmīgākajām nozares izstādēm, kurā ir nodrošināta pieejama praktiski visiem nozares galvenajiem spēlētājiem. Gan tās ir transporta kompānijas, gan tās ir ostu pārvaldes, gan arī valstu atsevišķie stendi. Un tā tendence ir tāda, ka šobrīd jau no tādas nopietnas Eiropas izstādes viņi ir pārvērtusies par pasaules līmeņa izstādi, jo šogad ir pārstāvēts arī tādas valstis kā Bahreina un Saudarābija, tad tā interese par to, kas notiek Eiropā, kā Eiropas kompānijas reaģē uz tirgus izmaiņām visā pasaulē, viennozīmīgi ir šeit pārstāvēt, un attiecīgi mums arī ir tā iespēja būt šeit, un tādu iespēju neizmantot, protams, būt diezgan neprātīgi. Vadošu lomu šajā izstādē ieņem avio lidsabiedrības, kas pozitīvos konkurences apstākļos rāda savus priekšrocības kravu un pasažieru pārvadājumos.
tam varam redzēt, ka šeit pulcējas aviokompānijas ne tikai no Eiropas, bet arī no visas pasaules. Pārrudājumos ir svarīgs ne tikai transporta veids, bet arī kā kravu ātri, precīzi un droši nogādāt līdz galamērķim. Mūsdienās to palīdz izdarīt jaunākās informācijas tehnoloģijas, tādēļ arī šajā izstādē tām ir veltīta vesela halle. Šeit arī uzskatām varam redzēt, kā ātrumu, drošību un precizitāti mūsu darbos lieliski aizvieto jaunākās tehnoloģijas. Maskava ir Maskava, šeit ir Minhene. Kāda ir Latvijas loma šajā izstādē? Nu, salīdzinot ar Maskavu, šeit ir darīšana ar nedaudz citiem uzņēmiem. Ja Maskavā vairāk ir forvarderi, kas strādā Krievijas un Austrumu virzienā, tad šeit parādās tie pārvadātāji, kas tās kravas piegādā. Būtībā mēs šeit satiekam visas globālās kuģniecības līnijas, konteineru līnijas. Līdz ar to mēs šeit daram otru daļu darbu, ko nevar izdarīt Maskavā. Jā, varbūt šī izstāde ir arī atšķirīga no citām izstādēm, kurā nav viena tāda konkrēta centrālā konference, bet visu izstādes norises laikā katrā dienā praktiski ir vesela programma ar tādām nelieliem, var nosaukt semināriem vai atšķirīgu nozaru pārstāvu uzstāšanās prezentācijas, kurās tiek diskutēts par šā brīža aktuālākajiem nozares jautājumiem. Un, protams, viennozīmīgi gan Ziemeļjūrā, gan Baltijas jūrā ir ļoti aktuāli šī jaunais regulējums, kas paredz samazināt sēru saturu degvielā. Un tāpēc arī šās dienas pamata tēma bija šī konferences Marilog 2015, šīs izstādes tēma arī bija sēra slasts vai kā to savādāk nosaukt, un tad nozares speciālisti diskutēja par to, kādu iespēju tas jau ir atstājis, jo šī direktīva ir stājusies spēkā kopš 1. janvāra, un tā pamata atziņa ir tāda, ka, protams, šobrīd tas ir jau fakts, to ietekmēt nekādu nevar, bet tā pamata doma būtu tāda, lai turpmāk, kad šādu lēmumu tika pieņemta par šādu būtisku nozarei jauninājumu ieviešanu, kad šis laiks, kamēr nonāk līdz šādiem lēmumiem, būtu pārdomātāks, vairāk tika diskutēts arī ar nozares pārstāvjiem, ņemts vērā viņu viedoklis, lai šis gala risinājums būtu pieņemams visām iesaistītajām pusēm. Protams, arī šajās diskusijās, kas šajos formos notiek, kā viens no iemesliem, kāpēc ir noteikti šīs tirgus izmaiņas, kaut vai tajā apstāklī, ka šobrīd ir lielāka pieejamība pēc transporta līdzekļiem, kur var kravas pārvadāt arī pa savu zemi, ir, protams, šis Krievijas efekts vai ar visu šo politisko situāciju saistītie notikumi. Un viennozīmīgi tas ir atstājis arī būtiski ietekmi uz nozari kā tādu. Bet, protams, kā jau arī šajā šodienas konference tika minēts, kad krava atradīs savu ceļu jebkurā gadījumā. Un, protams, šis ģeopolitiskā situācija atstāja nopietnu ietekmi uz nozari, bet jebkura problēma vai tā teikt, tas rada jaunas izaicinājumus un rada jaunas risinājumus. Arī autotransporta kravu pārvadājumiem izstādē ir atvēlēta vesela halle. Ar šiem pārvadājumiem tieši vai netieši ikdienā saskaramies ik viens no mums. Šķiet, ka es sēžu kosmosa kuģī. Nepareizi. Tā ir nākotnes mašīna, kuru izstādē piedāvā Iveco. Ā,
Atšķirībā no izstādes Trans Raša Maskavā, šeit vērojams Eiropas lielāko ostu īpatsvars. Dažas no tām ieņem arī nozīmīgu lomu pasaules mērogā. Šajā brīdī tā kā daudz līnijas vai forvarderi meklē izaiz jauniem tirgiem, tā kā vecie tirgi ir beigušies un Krievijas imports ir būtiski samazinājies, tad šobrīd tiek apspriests pilnīgi viss un tiek meklēti risinājumi, kas varbūt pirms gadu vispār nebūtu dienas kārtībā, piemēram, Krievijas preču eksports caur Baltijas valstīm, kas tiek iekrauts konteineros Baltijas valstīs, nevis Krievijā. Un šādi projekti ir diezgan daudz, daži no viņiem arī notiek, ne tikai tiek apspriesti. Minhenes tranzīta biznesa un loģistikas izstāde rāda, ka laiks nestāv uz vietas. Lai arī divu gadu laikā mainās kravu pārdājumu virzienu un situāciju kopumā, spēlētāji paliek tie paši. Šī izstāde ir lieliski iespēja iesaistītajām kompānijām rādīt savas ieceras un jaunākos inovatīvos projektus. Šī gada 4. un 5. jūnijā Rīgā notiek jau 18. starptautiskā konference Transbaltika 2015. Šo konferenci organizē Latvijas tranzīta biznesa asociācija sadarbībā ar Latvijas Republikas satiksmes ministriju, Liepājas SES pārvaldi, Latvijas dzelzceļu, Ventspils brīvostas pārvaldi un Rīgas brīvostas pārvaldi. Šodienas konferences Transbaltika 2015, kāds ir tās galvenais uzdevums? Principā, vispirmām kārtām šī ir jau 18. Konferences Transbaltikas un galvenais uzdevums šai konferencei ir tātad apspriest, diskutēt, analizēt svarīgākos aspektus, kas ir saistīti ar transporta un tranzīta kā pakalpojumu starptautiskā tirgus attīstību un perspektīvām Baltijas tirgus un projektu attīstību Eiropas kontekstā un attiecīgi arī diskutēt par to, kāda veida nozīmi Latvijas transporta un tranzīta infrastruktūra var piedāvāt, iekļaujoties Eirāzijas piegāžu ķēdēs. Manuprāt, īstenībā šī tematika ir ļoti svarīga. Viņa pilnībā arī sakrīt ar to, kādā veidā uz šiem jautājumiem raugās satiksmes ministrija. Un es uzskatu, ka ir lieliski, ka ir izveidota šāda platforma, kuras ietvaros nozares speciālistiem, pārstāvjiem, gan teorētiķiem, gan praktiķiem, tā skaitā arī valsts pārstāvjiem ir iespēja par šiem jautājumiem diskutēt. Un attiecīgi pieņemt kādus nosacītus lēmumus, kas varētu palīdzēt visiem vienoti virzīties un pārstāvēt sevi starptautiskajā vidē. Konferences laikā paredzēts plašas diskusijas par transporta un tranzīta tirgu Baltijā. Īpašu uzmanību veltot nozares attīstībai turpmākajos gados. Latvija, ņemot vērā tās geogrāfisko novietojumu, spēlē ļoti nozīmīgu lomu, jo īpaši Ziemeļa Eiropas apgādes ķēdēs. Un ja mēs paskatāmies uz kartes, tad mūsu novietojums kā reiz varētu tikt uzskatīts par vārtiem izejai uz Āziju, neņemot vērā Krievijas tirgu, un attiecīgi kā ieejas vārti Ziemeļa Eiropas apgāžu ķēdēs. Un šeit es uzskatu, ka mēs viennozīmīgi, tas ir pat pašsaprotami, dažādu veidu plānošanas un analīzes rezultātā spēlējam vadošo lomu. Konferences Transbaltika 2015. Otrajā dienā mēs tiekamies šeit Liepājā, kurā ar savu nākotnes vīziju un virzieniem iepazīstina arī Liepājas SES pārvalde. Mēs runājam par tranzīta koridoru, kas teiksim, nāk no Ķīnas, Kazahstānas, iet uz Eiropu. Kā jūs redzat Liepājas lomu šajā un kā ir iespēja iesaistīties tajā? Es domāju, ka tāpēc arī mēs aktīvu līdzdalību pieņemam tādās izstādēs kā Minhena, Maskava un vispār tur, kur skatās šajos virzienos, bet mūsu viedoklis jau mēs arī esam izteikuši, ka tomēr tajā virzienā ir jāstrādā Latvijai kopumam. Tas pilnīgi noteikti ir perspektīvas koridors, jā, teiksim, jo pašlaik noteikti šodien transporta koridora diversifikācija, teiksim, padams, viens no pamata koridoriem, teiksim, kas savieno Ķīnu, teiksim, ar Rietumu pasauli, un tas, padams, ir Transsibīrijas maģistrālajā, bet, padams, teiksim, attīstās arī šo te paralēlē koridoru, teiksim, iesaistos arī Kazahstānai, Azerbaidžānai, un, teiksim, citām, teiksim, tā bijušā zīdceļu valstīm, katrā gadījumā mēs to vērtējam ļoti pozitīvi, un, ja mēs runājam, teiksim, tie ir Liepājas ostas loma šajā te
koridorā, tad, protams, to esam primārās tās vispār ir Latvijas tranzīta koridors. To esam šajā gadījumā, ko spēja piedāvāt Latvijas dzelzceļš, Latvijas ekspeditori, Latvijas ostas, jā, un, teiksim, protams, tikai sekundāri mēs skatāmies, teiksim, kā labāk izmantot, teiksim, Latvijas esošās jaudas, tas skat arī ostē, jā, protams, teiksim, Liepājas ostā un Ventspils ostā pašlaik nav regulāra konteineru krava. Tīra apkalpošana, jā, protams, teiksim, līdz ar to, tad mēs vairāk sevi pozicionējam tieši pat kā Ventspils ostu, teiksim, kā prājumu pārvadājumu. Teiksim, šajā gadījumā, teiksim, mēs varam piedāvāt sevi kā potenciālu koridoru uz Skandināvijas valstīm. Ko mēs arī darām? Šorīt dzirdējām dažādas viedokļus un diskusijas. Skaidrs, ka jebkurš spēlētājs bez partneriem viens pats rezultātu sasniegt nevar. Prieks, ka arī Latvija sev parāda un pozicionē kā labu, stabilu un uzticamu partneri tranzītbiznesā.